Sveicināti Vitalitas Šesnes Plus! Šajā video mēs runāsim par superproduktiem, kas var palīdzēt jums saglabāt veselību un mūžumu pēc 60 gadu vecuma sasniegšanas. Ja jūs meklējat vairāk enerģijas, stiprākus kaulus vai asāku prātu, šis video ir domāts jums. Esiet gatavi atklāt 10 svarīgus superproduktus, kas varētu mainīt jūsu dzīvi. Un pats labākais, nepalaidiet garām video beigas, man jums ir pārsteigums. Neaizmirstiet abonēt kanālu, lai redzētu mūsu nākamos video. Sāksim ar ogām. Šie mazie gardumi ir pilni ar antioksidantiem. Iedomājieties, ka tie ir kā mazi karavīri, kas cīnās pret kaitīgām vielām organismā, kas var izraisīt novecošanos un slimības. Turklāt ogas ir lieliskas atmiņai. Pētījumi liecina, ka to regulāra lietošana, piemēram, zemenēm, melenēm vai avenēm, var uzlabot atmiņu un samazināt tādu slimību kā Alzheimera slimības risku. Vēl viens pluss ogām – tās ir mazkaloriju un bagātas ar šķiedrvielām. Tātad, lai iegūtu nepieciešamos vitamīnus un šķiedrvielas, domājiet par ogām. Mainiet zemenes, avenes, melenes, kazenes, jāņogas. Varat tās pievienot kokteļiem, brokastu pārslām vai baudīt kā desertu. Šīs ogas ir ne tikai garšīgas, bet arī ļoti veselīgas, tāpēc nevilcinieties ēst tās regulāri, lai baudītu visus to labvēlīgos efektus. Tagad pāriesim pie zaļajiem lapu dārzeņiem, vēl vienas svarīgas pārtikas grupas labai veselībai pēc 60 gadu vecuma. Spināti, kāposti, romiešu salāti, rukola. Šie dārzeņi ir lielisks vitamīnu avots, īpaši A, C un K vitamīna. A vitamīns ir labs redzei. C vitamīns ir spēcīgs antioksidants, kas stiprina imūnsistēmu un aizsargā šūnas, un visbeidzot K vitamīns, kas ir nepieciešams stipriem kauliem. Pievienojiet tos salātiem, zupām, pašai kokteļiem vai apcepiet tos ar nedaudz olīveļas. Parunāsim par riekstiem un sēklām, garšīgiem našķiem, kas ir labi veselībai. Mandeles, valrieksti, lazdu rieksti, pistācijas, čija sēklas, linsēklas, saulespuķu sēklas. Ir neskaitāmi daudz riekstu un sēklu veidu, katram ar savām priekšrocībām. Veselīgie tauki tajos, piemēram, omega-3 un omega-6 taukskābes, palīdz pazemināt slikto holesterīna līmeni un aizsargāt sirdi. Savukārt augu izcelsmes olbaltumvielas ir svarīgas muskuļu masas uzturēšanai, īpaši pēc 60 gadu vecuma. Tāpēc nevilcinieties katru dienu apēst sauju riekstu vai sēklu kā uzkodu, salātos, jogurtā vai brokastu pārslās. Tagad parunāsim par piena produktiem, uzticamiem draugiem stipriem kauliem. Piens, jogurts, siers. Šie produkti ir bagāti ar kalciju, minerālu vielu, kas ir nepieciešama stipriem kauliem un osteoporozes profilaksei. Papildus kalcijam piena produkti ir labs D-vitamīna avots, kas palīdz organismam absorbēt kalciju. Ja jums ir piena produktu nepanesība, varat izvēlēties no dažādiem augu piena veidiem, kas bagātināti ar kalciju un D-vitamīnu. Piemēram, sojas pienu, mandeļu pienu vai rīsu pienu. Parunāsim par pakšaugiem, bieži aizmirstiem, bet tie ir īsts veselības dārgums. Lēcas, turku zirņi, pupiņas. Pakšaugi ir īsts veselības avots. Pirmkārt, tie ir lielisks augu olbaltumvielu avots. Otrkārt, pakšaugi ir bagāti ar šķiedrvielām, kas jūs remdēs, uzlabos gremošanu un palīdzēs novērst 2 tipa diabētu un sirds slimības. Tie ir arī labs dzelzs avots, minerālvielas, kas ir svarīgas skābekļa transportēšanai asinīs. Pāriesim pie pilngraudu produktiem, pārtikas produktiem, kas bagāti ar šķiedrvielām, vitamīniem un minerālvielām, kas ir svarīgi veselīgam uzturam. Atšķirībā no rafinētiem graudiem, pilngraudu produkti saglabā klijas, kas satur lielāko daļu uzturvielu. Starp pilngraudu produktiem var minēt brūnos rīsus, kvinoju, auzas, griķus, prosa. Šķiedrvielas pilngraudu produktos remdēs jūs, uzlabos gremošanu un palīdzēs novērst 2 tipa diabētu, sirds slimības un dažus vēža veidus. Lai baudītu to priekšrocības, izvēlieties pilngraudu produktus brokastīs, kā piedevu ēdienreizēm vai salātos. Tagad parunāsim par augu eļļām, kurām ir svarīga loma sirds un asinsvadu veselībā. Lai gan tās bieži tiek ignorētas, šīs eļļas ir svarīgas mūsu ikdienas uzturā. Ir svarīgi izvēlēties eļļas, kas bagātas ar veselīgiem taukiem, piemēram, mononepiesātinātajām un polinepiesātinātajām taukskābēm.
Šīs taukskābes ir nepieciešamas, lai uzturētu veselu sirdi un samazinātu sirds un asinsvadu slimību risku. Piemēram, olīveļļa ir lielisks mononepiesātināto taukskābju avots, kas palīdz pazemināt slikto holesterīna līmeni un paaugstināt labo holesterīna līmeni. Olīveļļa ir bagāta arī ar antioksidantiem, kas aizsargā organisma šūnas. Savukārt rapšu eļļa ir bagāta ar omega-3 taukskābēm, kas ir ļoti labvēlīgas sirdī un smadzenēm. Šīs taukskābes palīdz mazināt iekaisumu un uzlabot asinsriti. Valriekstu eļļa, linsēklu eļļa un kamēlijas eļļa ir arī labas izvēles iespējas, kas bagātas ar omega-3 taukskābēm un antioksidantiem. Šīs eļļas var palīdzēt aizsargāties pret hroniskām slimībām un uzturēt labu veselību. Izmantojiet tās svaigas, lai pievienotu garšu salātiem, dārzeņiem vai augstajiem ēdieniem. Regulāri iekļaujot tās savā uzturā, jūs varat ievērojami uzlabot savu sirds un asinsvadu veselību. Parunāsim par liesu gaļu un mājputniem, pārtikas produktiem, kas bagāti ar augstas kvalitātes olbaltumvielām, kas ir svarīgas muskuļu masas un enerģijas līmeņa uzturēšanai. Šīs olbaltumvielas ir svarīgas, lai saglabātu veselīgu muskuļu masu, īpaši mums novecojot. Pēc 60 gadu vecuma ir svarīgi ēst pietiekami daudz olbaltumvielu, lai novērstu muskuļu masas zudumu un saglabātu aktivitāti. Pārtika, kas bagāta ar olbaltumvielām, palīdz uzturēt spēku un izturību, kas ir nepieciešama ikdienas aktivitātēm. Starp liesām gaļām ir vistas gaļa, kur ir viegli pagatavot un kura ir ļoti daudzpusīga. Tītars, trusis, teļa gaļa. Šīs gaļas piedāvā plašu garšu un tekstūru klāstu, lai dažādotu jūsu uzturu. Tā ir arī labs dzelzs avots, minerālvielas, kas ir svarīgas skābekļa transportēšanai asinīs. Dzelzs ir nepieciešama, lai novērstu anēmiju un uzturētu labu enerģijas līmeni. Lai ierobežotu piesātināto tauku uzņemšanu, izvēlieties liesu gaļu un pirms gatavošanas noņemiet ādu no mājputniem. Tas palīdzēs samazināt tauku uzņemšanu un saglabāt uzturvērtību. Nevilcinieties aizstāt liesu gaļu ar citiem olbaltumvielu avotiem, piemēram, zivīm, olām vai pākšaugiem. Šīs iespējas ir arī barojošas un var dažādot jūsu uzturu. Vai esat gatavi pievienot šos superproduktus savam iepirkumu sarakstam? Atcerieties, ka veselīgs un sabalansēts uzturs ir atslēga uz ilgu un veselīgu dzīvi pēc 60 gadu vecuma sasniegšanas. Regulāri lietojot šos pārtikas produktus, jūs nodrošināsiet savam ķermenim visu nepieciešamo, lai saglabātu labu formu. Neaizmirstiet padalīties ar šo video ar draugiem un ģimenes locekļiem, kurus varētu interesēt šie veselības padomi. Drīz jauniem veselības padomiem. Rūpējieties par sevi un uz redzēšanos. Vai esat gatavi pievienot šos superproduktus savam iepirkumu sarakstam? Atcerieties, ka veselīgs un sabalansēts uzturs ir atslēga uz labu pašsajūtu pēc 60 gadu vecuma sasniegšanas un dzīves baudīšanu pilnvērtīgi. Regulāri lietojot šos pārtikas produktus, jūs nodrošināsiet savam ķermenim visas nepieciešamās uzturvielas, lai justos mundri. Neaizmirstiet padalīties ar šo video ar draugiem un ģimenes locekļiem, kurus varētu interesēt šie veselības padomi. Drīz tiksimies ar jauniem veselības padomiem. Rūpējieties par sevi un uz redzēšanos. Nospiediet patīk, abonējiet kanālu un dalieties ar šo video, lai nepalaistu garām mūsu veselības un labsajūtas padomus nākotnē.